Ja pirms 2 gadiem Jēkabpilī bija tikai 2 daudzdzīvokļu mājas, kuru iemītnieki bija gatavi piedalīties daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes paaugstināšanas programmā, tad šobrīd jau 12 CIA namu pārvalde apsaimniekošanā esošo māju dzīvokļu īpašnieki nobalsojuši par dalību Altum piedāvātajā siltināšanas programmā. Mājas atbilst Altum izvirzītajiem kritērijiem, un dzīvokļu īpašnieki pilnvarojuši namu pārvaldi veikt visas ar energoefektivitātes projekta īstenošanu saistītās darbības. 5 Jēkabpils daudzdzīvokļu mājām jau norit projektēšanas darbi. Tās ir mājas Bebru ielā 1, 2, 16 un 33, kā arī Mežrūpnieku ielā 10. 4 Jēkabpils mājām – Liepu ielā 22, Celtnieku 15, Dārzu 7 un Draudzības alejā 14 – izsludināti iepirkumi projektēšanai. Savukārt projekta izstrādes sākumposmā ir mājas Brīvības ielā 5A, Viesturu ielā 41 un Bebru ielā 12. Lai iedzīvotāju vidū mazinātu skepsi par siltināšanas programmu un motivētu dzīvokļu īpašniekus piedalīties projektā, namu pārvalde veic apjomīgu skaidrojošo darbu. Informatīvie materiāli tika gatavoti visdažādākajos veidos, lai vienkārši cilvēkiem radītu iespaidu par to, kas tas ir. Tāpat arī tiek organizētas sapulces, ja, paralēli anketēšanas procesam, kad tātad nam pārvalde sagatavojas ir šīs te anketas, par pamatu ņemot, teiksim, mājas parametrus, esam izvēlējušies apmēram ciparu 170 eiro uz kvadrātmetru, kas no kura grants, tātad attiecināmās izmaksas, 50% apmērā sadz Altum. Ja? Līdz ar to, skaidrojot sapulcēs, uzdodot jautājumus, arī sniedzot atbildes uz pašu iedzīvotāju jautājumiem, mēs varam palīdzēt rasta izpratni par šo pašu procesu, ar ko cilvēkiem būs jāsaskarās, ar kādām nērtībām un, protams, kāda ir ieguvumi no tā visa. Namu pārvaldes pārstāvis Guntis Apsītis uzsver, ka salīdzinot ar situāciju pirms vairākiem gadiem, šobrīd Altum programmas nosacījumi kļuvuši daudz labvēlīgāki iedzīvotājiem. Granta apmērs 50% no projekta attiecināmajām izmaksām pienākas tad, ja pēc projekta realizācijas plānotais energopatēriņš apkurei ir līdz 90 kW uz kvadrātmetru gadā. Tāpat programmā iekļaut arī ventilācijas sistēmas izbūve, kam iepriekš nebija pievērsta uzmanība. Latvijas iedzīvotājiem atbalsts Altum energoefektivitātes programmā pieejams līdz 2022. Gada beigām, bet Jēkabpils namu pārvalde uzsver, lai paspētu šo iespēju izmantot iedzīvotājiem jāpasteidzas ar lēmumu pieņemšanu. Tie, kas šajā gadā vēl paspēs pieņemt lēmumu un veiks operatīvi darbības, lai saņemtu šo kopīgo mājas dzīvokļu īpašnieku balsojumu, jā, tātad par pilnvarojumu izsniegšanu un tam līdzīgi, tad tām vēl ir cerības paspēt, jo šī programma viņa arī nav bezgalīga. Apmēram gads paiet līdz brīdim, kad var uzsākt pašu būvniecības procesu. Lai atjaunotu savus mājokļus, Latvijas iedzīvotājiem pieejams Eiropas Savienības atbalsts 156 miljonu eiro apmērā. Tiek lēsts, ka no aptuveni 20 tūkstošiem daudzdzīvokļu māju naudas pietiks tikai apmēram 1030 namiem valstī. Ņemot vērā būvdarbu izmaksu pieaugumu, renovēto ēku skaits tomēr būs mazāks nekā sākotnēji plānots. Sandra Paigaļkalne, Aigars Dambrāns, Vidusdaugavas televīzija.